Kompānija Vādarstad ik gadu piedaloties izstādē Rāmavā piedāvā jaunumus, kas Latvijas zemniekiem palīdz pārvarēt tik ļoti neprognozējamos Latvijas apstākļus, kad ilgstoši mitruma periodi bieži nomainās ar lielu sausumu. Šī gada vasara daudziem zemniekiem lika pārdomāt savas saimniecības stratēģiju un vērsties pie innovatīvas lauksaimniecības tehnikas tirgotājiem, lai meklētu risinājumu. Mūsu klāstā ir agregāti, kas arī noteikti var palīdzēt pārvarēt šos te kritiskos laika apstākļus un šeit nu, varētu minēt dažādas rugainas kultivātorus, ja, jo neārot mēs tomēr saglabājam kapilāru sistēmu ja, un augsni tā ir tomēr dzīva būtne un tas mitrums pa kapilāriem ir tas, kas virzās un nodrošina tomēr no zemākiem, arī no zemākiem slāņiem šo te mitrumu augiem. Tā kā ļoti plašs klāsts rugainas kultivātori, ko mēs esam atveduši. Parastie kultivātori, arī diski. Ja mēs stāvu pie vienas mašīnas, kas nu, nav absolūts jaunos, bet jaunās paaudzes karjeras diski ar double steel runner, kas savukārt ir ļoti labs aprīkojums, ja mums jāstrādā mitrākos apstākļos. Tāpat mēs parādām rapidu sējmašīnu, kur ir aprīkota ar jauno sīdai sistēmu. Tātad šai sējmašīnai izsējas normu regulējās pēc izsēto sēklu skaitu uz kvadrātmetru. Tā ir jauna sistēma, kur šobrīd arī tirgu ir pieejama. Šeit mums ir arī mazais karjera disku komplekts, kurš aprīkots ar cross-cutter diskiem. Mēs sākām pirmās demonstrācijas šogad un katrā ziņā mēs kā ražotāji esam ļoti apmierināti ar to, ka mums ir izdevies radīt atkal kaut ko jaunu unikālu. Ja, ja mēs braucam varbūt pa Latvijas laukiem pēc ražas novākšanas, tad mēs visur pēc kviešiem redzam, ka ļoti jauki tur ir iekārtojies rapsis. Un tās ir tās rapsas sēklas, kas ir augsnē un viņas ir sadīgušas. Un šis sārņaugs traucē, protams, normāli saimniekot, un man patika viens formulējums, ko pateica viens mans kolēģis, kas strādā pie konceptiem rūpnīcā, kad cross-cutter disks ir rīks, ar kuru mēs rūpējamies par augsnes higiēnu. Nu, tā kā apmēram ja higiēnu mēs saprotam iztīrīt zobus, ja, tad šeit iznīcināt augu sēklas, atgriezt apritē augu atliekas, salmus, saknes un visu uz lauka, kas izbirst. Tāpēc, ka disks strādā ļoti sekli, sākot no 2 līdz kaut kādiem 4 centimetriem, un tas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai varētu sadiedzēt pēc iespējas vairāk izbirušo sēklu augstnes virskārtā. Un vēl, protams, viņš ir arī ļoti labs darbarīgs zaļmēslojuma iestrādē, tā kā spektrs ir ļoti plašs. Plus vēl arī tas, ko mēs negaidījām, varbūt, kad strādājot pie šīta koncepta, kad viņš būs arī pats labākais darbarīgs, kurš saskaldīs vissakaltušāko mālu. Ja? Tātad šis disks nodrošina labāku kankāļu sadrupināšanu nekā frēze. Savā darbā kompānija Vādarstad atrod katram klientam individuālu risinājumu. Aprīkot mēs varam tātad gan pasūtot jaunās mašīnas, gan arī atkarībā no sērijas numura, arī tās mašīnas, kuras jau ir pārdotas varbūt 5 un vairāk gadus atpakaļ, tā kā tad disks vienkārši skrūvējās tajā pašā vietā, kur vecais disks, tā kā principā jebkurš, kam ir karjeras, var šo te konceptu izmantot. Tā arī ir ļoti liela priekšrocība. Spirit 600 ir jauns modelis, 19. Gada modelis, Spirit kombi, ne tikai 6-metrīgā, bet arī 8-metrīgā, kura ir aprīkota ar jaunu vadības sistēmu, gan jauna hidrovadība, gan arī elektroniskā vadība, tikai ar iPad palīdzību, ja, tātad, nu, atkal solis uz priekšu arī šajā sējmašīnu spektrā. Izstādes apmeklētāji gan lieli, gan arī mazi varēja pārliecināties, ka kompānija Vādarstad ne tikai tirgo kvalitatīvu lauksaimniecības tehniku, bet arī atbalsta sportu, tai skaitā autosportu un arī volejbolu.